Jo man līdzās ir arī valsts prezidents Edgars Rinkēvičs, kurš pirms mirkļa noliks vecīti pie mācas Latvijas tēlas. Rinkēvičs, kungs, nāciet šajā pusē, lūdzu. Un izmantojot izdevību, es gribu jums veicāt, mēs šajā dienā godinām mūsu varoņu uzvaras, kas bija nu jau pirms 104 gadiem. Kā jūs sacītu, kas ir tās mācības, ko mums šajā laikā paņemt no tā laika, ņemot vairāk vārdu karš? Mēs nu, arī šajos laikos, diemžēl, esam spiest lietot dienu dienā. Es domāju, ka viena no mācībām ir neļauties iebiedēties, jo es domāju, ka gan tajā laikā bija ļoti daudz dažādu cilvēku, kas teica, ka jums nekas nesanāks, tāda brīva neatkarīga Latvija nav iespējama. Tie cilvēki tajā brīdī nenobijās, neļāvās visādiem maldiem, gāja un cīnījās. Un šodien, man liekas, tā paralēla arī ir tāda, ka mūs mēģina mazliet iebaidīt, mazliet noniecināt visu to, ko dara mūsu bruņoties spēku, ko dara mūsu valsts sadēļ, nebaidīties un cīnīties. Jau klasiski, tradicionāli Latšplēšu dienu ievada nedēļu, ko mēs saucam par Patriotu nedēļu, un nākamās sestdienas svinēsim Latvijas 105. Dzimšanas dienu, un es esmu pārliecināts, ka šajā nedēļā ļoti daudz redzēsim tādu patriotismu demonstrēšanu, cilvēku lepnumu par savu valsti, bet jūsuprāt, nu, ko darīt, lai šo šādu sajūtu un to lepnumu arī cilvēki būtu gatavi un apņēmīgi realizēt dienu dienā? Ziniet, es domāju, ka tas, ko mēs bieži esam varbūt par sevi domājuši, nu, vienu nedēļu gadā, tad mēs esam tādi patrioti un tad jau kaut kur pazūd un tad mēs kļūstam atkal kašķīgi. Patiesība sakot, tā nav. Tā brīdī, tad, kad tiešām ir jāsaņemās vienalga, vai tā būtu novembra nedēļa vai jūnija nedēļa vai, teiksim, marta nedēļa, tad mēs saņemamies. Mēs visi priecājamies par mūsu panākumiem, vai tie būtu sportisti, vai tie būtu mākslinieki. Mēs visi esam gatavi palīdzēt Ukrainai, ka tas ir nepieciešams. Mēs palīdzām viens otram tajā brīdī, kad ir nepieciešams. Es neesmu tik liels pesimismus kā viens otrs, kas saka, nu, mēs tad svētku svinām nedēļu un tad par sevi aizmirstam. Tā nav. Bet ko darīt? Es domāju, ka nu, tas lielā mērā ir katra mūsu atbildības jautājums, kā mēs ikdienā palīdzam savai valstī, katrs savā darbā, tiksim, arī tie, kas atbild par valsts drošību, tiem varbūt ir mazliet vairāk šobrīd izaicinājumi, bet es esmu absolūti pārliecināts, ka nevajag pašnoniecināt to, kas mēs esam. Mēs esam tiešām ļoti patriotiski, ļoti atbildīgi tautu un man nav šaubu nekādā veidā, ka tas patriotisms ir arī redzams katrā dienā. Paldies jums par šiem vārdiem un ar šo vēlējumu arī teikšu jums paldies, valsts prezidents Edgars Rinkēvičs.